Re, viss ēters ir te! Veselības ministrija piektdien uz tikšanos aicināja Latvijas lauku ģimenes ārstu asociāciju un Latvijas ģimenes ārstu asociāciju. Pēc divu stundu garās tikšanās starp ministriju un lauku ģimenes ārstu asociāciju tika parakstīts sadarbības memorands. Tas paredz palielināt ģimenes ārstu finansējumu. Tomēr Latvijas ģimenes ārstu asociācija šajā sanāksmē nepiedalījās un memorandu neparakstīja. Kādēļ tā? To jautāsim Latvijas ģimenes ārstu biedrības valdes loceklim Paulam Princim. Labrīt! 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 Tātad Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācija ar Veselības ministriju parakstīja sadarbības memorandu, bet jūs pārstāvētā Latvijas ģimenes ārstu asociācija neieradās vispār. Kāpēc nolēmāt ignorēt šo tikšanos ar Veselības ministriju? Es domāju, ka mums ir milzuma daudz jautājumu ministram. Man personīgi interesē, vai, kā ministrs redz vispār situāciju kopumā, vai viņš atzīst, ka šobrīd valsts veselības aprūpes sistēma ir bankrotējusi, ka faktiski visa veselības aprūpes sistēma ir kļūst neefektīva, un nekādu rindu prioritizēšana vai sadarbības memorandi vai pat e-veselība šeit nepalīdzēs. Un es domāju, ka te ir ļoti svarīgi saprast, par ko tad īsti ministram, manuprāt, sāp sirds par mediķiem, par sabiedrību, vai par budžeta aizsardzību, un ja sāp sirds galvenokārt par budžeta aizsardzību, tad es domāju, ka tāds ministrs mums tomēr nav vajadzīgs. Prinčakungs, bet tad nav jāsēžas, jūsuprāt, pie sarunu galda? Kā tu turpināt risināt šo protams, situāciju? Protams, ka jāsēžās, bet mēs, protams, gribam uzdot vēl daudz jautājumus, piemēram, par tiem solījumiem, ko ministrs mums ir devis, jā, bet mēs redzam, ka viņš tos nepilda, un tas mūs satrauc, kaut vai par to pašē veselību. Viņš šobrīd ir pieņēmis, valsts ir pieņēmis likumu, bet viņš mums teica, ka ja e-veselība nebūs pieņemama, tad viņš šādu produktu nevirzīs. Diemžēl viņš to virza, un mēs gribam paši savā iekšienē saprast, kādi tad ir mūsu konkrēti uz stadiju ministram, uz ko mēs esam gatavi vai neesam gatavi sadarboties. Diemžēl ministrs mums atbildes nav sniedzis, un mums ir ļoti daudz šādi jautājumi. Aicināt uz memorandu parakstīšanu ir skaisti, bet viņš ir frāžēns dokuments, viņš neko nesola Latvijas valstī labāk, tai skaitā ģimenes ārstiem. Mūs jau interesē ne tikai lokāli patriotiskas lietas, bet arī vispārējas lietas. Ministram ir šobrīd jāstrādā pirmkārt ar valdību, ar premjeru un jāpārliecina, ka ir nepieciešams steidzam glābt veselības nozari, nevis tikai nodarboties ar kaut kādu darbības imitāciju. Ja viņš mūs aicinātu uz dialogu, mēs nāktu, bet aicinājums bija uz sadarbības memorandu parakstīšanu. Kāda būs Latvijas ģimenes ārstu asociācijas tālākā rīcība tādā gadījumā? Mēs sasaucam ārkārtas valdes sēdi 4. Martā, kas ir pirms mūsu lielās konferences. Mēs vēlreiz vienojamies paši sevi iekšienē, kas ir mūsu vissvarīgākie jautājumi. Mēs viņus uzdodam ministram oficiāli, viņš mums atbild. Un atkarībā no tā, kā viņš atbildēs, arī mēs lemsim, ko darīt. Mēs labprāt runātu, vismaz es noteikti, bet ja ir runa par tikai vienīgi tādu, kā saka, situācijas uzfrišanāšanu ar kaut kādu frāžainu dokumentu, tad es tam nepiekrītu. Prinčakungs, problēmas veselības aprūpes sistēmā ir sen gadu gadiem. Jūsuprāt, nu vai to, tomēr tās nav jau vēl iepriekšējo ministru laikā meklējami pirmsākumi katrā ziņā? Neapšaubām, tas ir viss, šis finansējums mums tiek samazināts kopš 2007. Gada. Protams, tas absolūti nav Belēviča kunga nopelns, un tas ir pilnīgi citu, pat var teikt, partiju nopelns, bet situācija šobrīd ir jārisina tieši Belēvičam, un kā jūs teicāt, iekšzemes koprodukts pieaug regulāri, savukārt valsts finansējums veselības aprūpē regulāri krītās kopš 2007. Gada, un šobrīd jau apmēram 20 Āfrikas valsts tērē tik cik Latvija vai vairāk par veselību, un tas ir nepieņemam, un tas ir Eiropiskai valsti neatbilstoši un arī satversim apdraudoši. Tā kā šeit ministram ir jārīkojas daudz radikālāk, nevis tikai jāmeklē iekšējās rezerves, un jāredz tāda iespējas, ka viņš ļoti daudz ko dara. Galvenais darbs ir panākt steidzam naudas plūsmas injekciju, lai saglabātu kaut vai to resursu, kas šobrīd ir, lai uzturētu viņu pie dzīvības, un tikai pēc tam var sākt domāt par kaut kādām reformām vai vēl ko citu. Tā kā es domāju, ka ministram ir kardināli jāpasaka, ar ko viņš ir, ar nozari vai ar budžetu. Ko tieši jūs domājat ar radikālu rīcību, Prinčakungs?
Ko lūdzu? Ko tieši jūs domājat, sakot, ka ministram ir jābūt gatavam uz radikālu rīcību? Tas ir iet pie premjera, iet pie finansu ministra kopā ar mums un teikt, ka situācija ir tik slikta, cik slikta vēl nekad nav bijusi. Un ka ir jāglāb nozare, jo visu veselības aprūpes sistēmu šobrīd ir neefektīva. Pacienti nevar atļauties zāles, viņi maksā vairāk par valsti, viņi nesaņem adekvātu terapiju, viņi stāv bezgalīgās rindās, un tas ir pilnīgi nepieņemami. Un ar to sadurās ģimenes ārsti, mēs šajā situācijā nevaram tikt galā ar kaut kādu memorandu.